Metālmākslinieka Modrs Vilandarnīcā arī ienāk uz dziesmu svētku aura. Viņam uzticēts unikāls un svētīgs darbs – izgatavot dziesmu svētku 150. Gadsimta balvas, kuras pasniedz pašiem labākajiem pašdarbības kolektīviem. Balvas jaunais dizains jubilejas gadā radīts studijā Kid Design. Tas ir kaut kas tāds, kuru tu tā kā paņem rokā, un tev tas tā kā atgādinājums ir par kaut kādu zināmu notikumu. Un ja tie ir 150. Gadi, tad nu, tā kā it kā tajā identitātē jau tas viss tā kā parādās. Vissvarīgākie ir tie dalībnieki, kas viņiem jau ir jāspīd. Izcelt priekšplānā cilvēcīgo kaut kādu plakni, kas ir vairāk tās emocijas, ko mēs saņemam, ka mēs iesoļojam kā dalībnieki vai kā skatītāji stadionā vai notikumos. Tā strāva, kas iet mums visiem cauri, kad mēs dzirdam pirmās vai pēdējās taktas. Melnajā tēraudā no 16 detaļām darināta balva piestiprināta uzvilkoka pamatnē. Katram monogramas izliekumam ir simboliska nozīme. Tā veido divas perspektīvas. Viena kā mūžīgā kustība, bet otra kā atskaites punkts – svētku 150. Gadskārtā. Ja mēs skatāmies šo apli, tas ir tāds nebeidzamās kustības simbols, tad ir šis romps saules simbols, un tajā pašā laikā arī visu 4 gadu laiku simbols. Pašā vidū, ja mēs pastamies, mēs redzam graudu simbolu šeit malā, kas ir tāds viss sākums dzīvības simbols. Un tā kopā tas viss veidot 150 gadu atsauci. Šis ir tāds ceļš, kas reprezentē to mēģinājumu procesu. Šie slāņi veido tādus kā pieturspunktus, kuros mums katram ir jāpārkāp pāri, lai tiktu līdz tam, nu, teiksim, finišam vai saņem šo balvu. Ceļš ir arī lielvārdas josta, kurai cauri izvijas dziesmu svētku stāsts. Viņš ir tā kā skatāms no visām pusēm, vienīgi tā kā tie paslēptie tie simboli vai kodi, jo viņi ir tā kā arī no jebkuras puses, nu, vairāk vai mazāk redzami. Arī pašiem balvas veidotājiem ir tuva saikne ar dziesmu svētkiem. Un tas sasaucas ar zīmīgās monogramas radīšanu. Liek tā kā visu pa tām detaļām kopā, man ir jau cik reizes sanācis tā, ka es to piecinieku uztaisu uz otru pusi. Nu tā, ka pēc tam to viņam pieliec, viņš ir atkal otrādāk, un tad viņš vienkārši manī tā jau nokaitinājis. Īstenībā man dziesmu svētki būs tad, kad man šitais viss būs beidzējis. Priekš manis tā kulminācija patiesībā ir tie noslēguma koncerti. Tā cilvēku masa, kas sanāk kopā, un tā strāva, kas iet visiem cauri. Par balvas jauno veidoli priecājas pašdarbības kolektīvi, kur jau skatējas novērtēt. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.